dīkšķi. A tu tik mēs te brauc uz priekšu, jā? Tas tam es kā skrējies, tu esi? Mēs šom pagaidīju. Mēs šom vienkārši nākstāšu un nākam pagaidīju. Un nekāpu tā. Tā zēniņas ir kaut ko nupirkt? Dermo? Jā, es iešu kaut. Nu, davai. Es atlikšu. Labi, davai. Teis jūs šeit gaidu. Jā, ok. Šeit iešu tepat vai papildus centimetrus? Jā. Zin kā, es varbūt tajā, tur būšu, nu, tajā pieturā. Jā, labi. Nu, lai nav šeit. Vai reku Circle K arī, Reini? Все, что я понимаю.